说不满足的可是如果非常不便啊大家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 大svētki ar sajūsmu, ar kopā būšanu, ar muzicēšanas prieku, ja? Ar lepnumu par sevi, par savu padarīto darbu, ar lepnumu par tautu un priekš tautas. Ja? Šobrīd kopā ir sanākusi visa Zemgale, cik apmēram un no kuriem novadiem ir dalībnieki? Precīzi skaitu es nezinu, Ašmanis ir apkopojis pār par 200 cilvēku, tātad ir Jelgava, Jelgavas novads, ir Jelgavas muzikas skolas, jaunieši ir Dobele, Auce, ir Bauska, Aizkraukli. Nu, ja, lai neapvainojas, ja kādais mēs nosauktiem. Un cik viegli ir sadarboties kopā? Nu, ja repertuārs ir apgūsts, nav nekāda problēma. Jā. Redzēju, skandarbs, ko es tikko nodirģēju, aizgāja praktiski gandrīz bez kļūdām, ar mazām korekcijām. Ja? Varbūt nav pieraduši pie konkrētā tempa, kur es piedāvāju. Ja? Bet tās ir ļoti sīks nianses. Ja repertuārs ir apgūsts, tad sadarboties ir viegli, tad nav problēma. Ja? Kur tu teikti par organizatorisko pusi vai organizatoru atsaucīgi visu repertuāru laicīgi iedot, neesat kādā pabērnu lomā? Nē, tādā ziņā viss ir kārtībā. Nu, ir nianses, par kurām vienmēr var diskutēt, piemēram, par skats nolikumu. Ja? Ja skats nolikumā ir aizliegt spēlēt populāro mūziku, ja? Nu, tas ir diskutējami. Ja? Arī populāro mūzikas skandars var būt ļoti sarežģīts un prasa augstu tehnisku meistarību. Ja? Kāpēc tas ir tāds punkts? Ja? Tālāk ārkārtīgi diskutējums punkts ir par to, cik orķestros drīkst piedalīties, ja? Un cik var nākt izpalīgos. Ja?
Jā, tam ir, tam es pilnīgi piekrītu, kur tur vajadzīgs ierobežojumi, ja? Bet nekādā gadījumā nedrīkst ciest tas orķestrs, no kura iet izpalīgos, ja? Teiksim, labs orķestrs, ja? Konkrētā situācijā Jāzaka Medeņa mūzikas vidusskolas būtēja orķestrs, ja? Ir izcils kolektīvs, ja? Bet visi tie Medeņa mūzikas audzēji no kaut kurienes nāk. Viņi saplūduši Rīgā no visas Latvijas. Mēs visi par druskai viņu esam izaudzinājuši. Ja? Un ja šis muzīks, ja, nedrīkst nākt mums vairs palīgā, ja? Nu, tas nav īsti solīti. Ja? Un vajadzētu būt tā, ka ja Medeņa muzikants nāk mums palīgā, ka Medeņas tas neaizskar. Ja? Bet nu, tur ir strīdīgs punkts. Ja? Visi mēģina Rīgā, Vidzeme, Kurzeme, Zemgala vienīgais, tiešām Zemgalē mēģina Jelgavā. Kāpēc tā? Nē, nu, pirmām kārtām tāpēc, ka visiem no Zemgalas braucot uz Rīgu, Jelgavu, gandrīz visiem iznāk pa ceļu. Ja? Otram kārtām tāpēc, ka mums šī koncertu zāle ir visas nepieciešamies. Ja? Mēs Rīgā neatrastu tādu koncertu zāli, kur ir timpāri, kur ir visi nepieciešamie nosacījumi profesionālam darbam. Ja? Šeit mums viss ir uz vietas. Ja? Atliek tikai sasēsties lielajā zālē un sāk spēlēt. Tas tāpēc, pirmkārt, es domāju. Nu, un mēs vienmēr laipni, ja? Lūdzu, cimiņi nāciet. Šī skaistā zāle ir priekš mums visiem. Labi, paldies, veiksmi jums. Paldies.